Jēkabpils pilsētas pašvaldībā saņemts iekšējā audita ziņojums par iespējamajām nepilnībām privatizējumā SIA Jēkānamu pārvalde darbā. Uz to uzņēmuma speciālisti atbildējuši ar vairākām iebildēm. Pārbaude veikta par periodu no 2008. Gada 1. Janvāra līdz 2009. Gada 1. Oktobrim. Vairāku desmitu lapušu biezajā audita ziņojumā izteiktas iebildes par uzņēmumā notiekošo dokumentu apgrozības schēmu, kurā trūkstot informācijas, kā arī cilvēkam no malas ir gandrīz neiespējami izsekot katra dokumenta apritei. SIA Jēkānamu pārvalde galvenā grāmatvede Aļona Gruzdava šim secinājumam gan nepiekrīt. Tā kā mums nav izstrādāti domes tieši no domes puses izstrādātie noteikumi, mēs vadamies pēc likuma un pēc iekšējiem saviem izstrādātajiem un apstiprinātajiem dokumentu aprites noteikumiem. 15% algu samazinājums, prēmiju un naudas balvu izmaksu pārtraukšana SIA Jēkānamu pārvalde darbiniekiem piemērota no 2009. Gada 1. Jūlija, taču, kā atzīst revidente, likums šo normu paredzēja ieviest jau 4 mēnešus agrāk. Tomēr visvairāk jēkabpiliešus interesē jautājums par namu pārvaldes nu jau bijušā priekšnieka Vladimira Ždanoka darba algas aprēķināšanas kārtību 2008. Gadā. Revidente Skaidra Užule konstatējusi, ka 2008. Gada augustā ar tā paša gada 22. Aprīlī SIA dalībnieku sapulcē pieņemto lēmumu, Vladimiram Ždanokam piešķirta prēmija 3 mēneša algu apmērā, kas ir nedaudz vairāk kā 4,500 latu. Aprēķināta tā ir pēc noslēgtā darba līguma un neuzskatu, ka tas ir nelikumīgi. Es uzskatu, ka tas ir aprēķināts viss pareizi un arī pēc zvērinātās revidentes pārbaudes un valsts ieņēmuma dienesta pārbaudēm pārkāpumi netika konstatēti. Piebildīšu, ka audita ziņojumā teikts, 2008. Gadā valdes loceklis piemaksās un dāvanās nelikumīgi esot saņēmis 6,500 latu. Iebildumi saņemti arī par atvaļinājuma piešķiršanas kārtību darbiniekiem. Uzņēmumā šādos gadījumos netiekot izmantoti priekšnieku rakstiski rīkojumi, uz ko iebilst namu pārvaldes galvenā grāmatvede sakot, ka valsts likumdošana to neprasa. Un ikgadējās atpūtas dienas tiek piešķirtas saskaņā ar uzņēmuma iekšējās apritis dokumentiem atvaļinājuma zīmēm. Revidente audita ziņojumā vērš uzmanību uz vēl kādu faktu. Dzīvojamo māju apsaimniekošanas maksa iekšējo tīklu apkopēja ar katru gadu tikai palielinās. Arī 2010. Gadā tā plānota uz pusi dārgāka. Par apsaimniekošanas maksas aprēķināšanu mēs nevaram spriest patīk vai nepatīk. Tas ir apstiprināts gan ar domi, gan ar regulātoru. Regulātors ir pārbaudījis pilnīgi visus dokumentus, līgumus un to pareizību aprēķināšanā. Tāpat ziņojumā trekniem cipariem izcelts uzņēmuma lietošanā esošās automašīnas Audi A6 degvielas patēriņa daudzums. Saskaņā ar ceļazīmēm un maršruta lapām 2009. Gadā tas bijis 507 litri mēnesī. Savukārt citai automašīnai Toyota Corollos pusi mazāk 253 litri mēnesī. Namu pārvaldē skaidro, ka automašīnai Audi A6 ir jaudīgs dzinējs, kas patērē daudz degvielas, tāpat spēkrats ir 13 gadus vecs un pirks lietots. Revidente namu apsaimniekošanas uzņēmuma vadībai iesaka izstrādāt autotransporta un tehnikas izmantošanas noteikumus, kā arī izveidot komisiju, kas pārbauda odometra rādītājus spēkratos un to salīdzina ar ceļazīmēs esošajiem ierakstiem. Kā vēl viena nepilnība audita ziņojumā tiek minēta nesaulēcīga pašvaldības informēšana par atbrīvotajiem, tukšajiem dzīvokļiem. Tādējādi komunālo maksājumu norēķinos neliederīgi tērējot pašvaldības līdzekļus. SIA Jēkānamu pārvalde juristi Dace Vībāne teica, ka iecirkņu meisteri pašvaldībai par atbrīvotajiem mitekļiem ziņo likumā noteiktajā kārtībā 7 dienu laikā. Un tas notiek nevis pēc tam, kad cilvēks ir izdeklarējies no dzīvesvietas, bet gan faktiski atbrīvojis dzīvokli no mantām un atslēgas atdevis namu pārvaldes speciālistiem. Draudzības alēja 11.8. Jā, izdeklarējās cilvēks 8. oktobrī, bet mums informācija atnāca novembrī. Kamēr, jo viņš ir dzīvo citā pašvaldībā dzīves vietu deklarēja, un kamēr tā informācija nonāca līdz mums, dzīvokli reāli atbrīvoja no tur esošajām mantām, jo tas cilvēks atrodas ārstēšanās iestādē. Dzīvoklis tika atbrīvots daudz vēlāk, apmēram kaut kādu mēnesi, un pēc atbrīvošanas reizes arī tika paziņots pašvaldībā. Otrajā pašvaldības revidentes Skaidras Užules konstatētajā gadījumā par dzīvokli draudzības alēja 18.1 to atbrīvoja fiziska persona, pēc tam pašvaldība dzīvokli iznomāja privatizējumajai SIA Jēkānamu pārvalde, savukārt pēc saskaņošanas pašvaldībā tālāk tas nodots nomā citai firmai. Pēc šī dzīvokļa termiņa, līguma termiņa noticējuma pašvaldības atteicās pagarināt,
Un pēc pagarinājuma nesaņemšanas mēs dzīvokli atbrīvojām no tur esošajām mantām, un tad viņš tika nodots kā pašvaldībai kā tukšais. Namu pārvaldes juristi piebilst, ka ir gadījumi, kad īrnieks no konkrētās dzīvojamās platības ir izdeklarējies, bet nebeidzot līgumsaistības turpina maksāt par īri un citiem komunālajiem pakalpojumiem. Audita ziņojums nav galīgais pārbaudes dokuments.